Augsta īres maksa un liels ēnu ekonomikas īpatsvars – tā var raksturot īres tirgu, kāds pašlaik ir Latvijā. Šo situāciju valdība cer mainīt ar jaunu likumu. Neapmierināto gan netrūkst. Galvenokārt tie ir denacionalizēto namu īrnieki, kuriem pēc likuma stāšanās spēkā par īri nāksies maksāt pilnu tirgus cenu, nevis samazināto, kāds ir tagad. Vairāk stāsta Kārlis Roķis. Pirms valdība šodien ķērās pie jaunā īres likuma skatīšanas, apmēram 50 denacionalizēto namu īrnieku piketēja pret jauno regulējumu. Daļa no tiem savu nostāju pauda arī sēdes gaitā. Neapmierinātības iemesli vairāki. Vairs nebūs beztermiņa īres līguma un iespējams pieaugs īres maksa. Tāpat jaunais likums dos brīvākas tiesības namīpašniekiem izlikt no telpām īres maksas nemaksātājus un personas, kurām beidzies līguma termiņš. Šis likuma projekts cilvēkus izdzen uz ielas, negarantē vilcienu, meklē ar kājām eju vai nu Sibīrijā dzīvot vai tepat Latvijā zem tilta. Jo likuma projekts neviena rindiņa neatbalsta īrniekus, kuri ar gadiem ir uzturējuši māju. Ekonomikas ministrijā uzsver, tas ir kompromiss starp namīpašnieku un īrnieku interesēm. Līdzinējo līgumu pārskatīšanai un reģistrēšanai zemesgrāmatā noteikts 2 gadu pārejas periodu. Turklāt trūcīgiem īrniekiem valsts gatava izmaksāt vienreizēju pārcelšanās pabalstu vismaz 14 000 eiro apmērā. Situācijā, kad nozarē ir augsti riski un liela daļa strādā palākā ekonomikā, sagaidīt, ka būs institucionālie investori, ir diezgan naivi. Šī gadījumā mēs paredzam, kad būtiski pieaugs arī piedāvājums no izīrētāja puses, līdz ar to pieaugot piedāvājumam arī šī tendence spiediens uz cenu samazināšanos būs arī tirgū redzams. Nesakārtoto īres attiecību augsto cenu un ierobežoto īres dzīvokļu piedāvājumu dēļ līdz šim mājokli bija izdevīgāk pirkt nekā īrēt. Latvijā dzīvokļus īrē vien 20% mājsaimniecību. Šī problēma nav sveša arī reģionos. Valmierā īres maksas ir ļoti lielas, izīrēt dzīvokli praktiski nav iespējams. 300 dzīvokļus ir 400 līdz 450, 60, varbūt vairāk eiro maksā mēnesī. Malkā, kur nav dzīvokļi, ir 200 eiro mēnesī, kur tālāk vēl iet. Lai mazinātu šo problēmu, Valmieras namsaimnieks jau uzbūvējis pirmos 150 īres dzīvokļus. Šādu soli pašvaldības spērus, lai pilsētā esošajiem uzņēmumiem piesaistītu jaunos speciālistus ar ģimenēm. Pieprasījums pēc dzīvokļiem ir tik liels, ka plānots rīkot īres tiesību izsoli. Galīgais lēmums par dzīvojamo telpu īres likumu būs jāpieņem saimē. Kārlis Roķis, Ingūzs Graudiņš, Latvijas televīzija.